Divas tautas, viena brīvība. Tā mēs šodien, satiekoties 100 gadus pēc Marienburgas kaujas, varam apliecināt somu un latviešu karavīru vienotību neatkarības cīņās. Somu tautas liktenis zināmā mērā sasaucas ar mūsu pašu tautas līkumoto un grūtību pilno vēstures gaitu. Somi, tāpat kā latviešu karavīri, ilgi mirka purva tranšejās un abu pušu karotāju sirdīs dega vēlēšanās izcīnīt savām tautām brīvību. Kad viena čukstēja Dievs svētīja Latviju, otrs vērēja uzticību Somijas valdībai, skanot psalmām Dievs svētīja Somijas tautu. Somu brīvprātīgo pulks Ziemeļu zēni 21. Februārī piedalījās sīvās cīņās Alūksnes pusē. Pēc 5 stundu ilgas kaujas pie dzelzceļa stacijas Somi ieņēma Alūksni. Šajā cīņā dzīvību zaudēja 23 Somu brīvprātīgie un daudz tika ievainoti. 2015. Gadā Alūksnes pašvaldība pieņēma lēmumu atbalstīt Somijas neatkarības cīņu tradīciju apvienības iniciatīvu izveidot Latvijas brīvības cīņās Marienburgas kaujā 1919. Gada 21. Februārī kritušo Somijas brīvprātīgo karavīru piemiņas vietu pie Alūksnes dzelzceļa stacijas, kurā par vēsturiskajiem notikumiem turpmāk liecinās īpašs laukakmens un informatīva plāksne. Labdien, augstī godātais aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretāra kungs, ļoti cienījamā Somijas vēstnieces kundze, ģenerāla majors Sifi kungs, karavīri, viesi, cienījamie alūksnieši. Šogad atzīmējam Latvijas neatkarības gada simtgadi, un cīņās par mūsu valsts brīvību latviešiem palīgā nāca arī igauņu somu karavīri. Pirms 100 gadiem šeit, Alūksnes stacijas apkārtnē, notika kauja, kurā cīnījās somu brīvprātīgo karavīru pulks Ziemeļu zēni. Turpmāk par šiem notikumiem un somu brīvprātīgo iesaistīšanos mūsu valsts neatkarībai nozīmīgās cīņās liecinās šis akmens. Tas ir ļoti simbolisks, jo iepriekš kalpojas pret tanku nocietinājumos Somijā, bet tagad vēstīs par divu tautu, somu un latviešu vēlmi saglabāt savu valsti brīvu un neatkarīgu. Esmu daudzkārt pārliecinājies, ka cieņas un abrīnas vērsta ir somu tautas vēlme saglabāt un turēt godā savu svešās zemēs kritušo tautiešu piemiņu. Lai šis simboliskais akmens ir atcerē un godinājums somu brīvprātīgajiem, kuri pirms 100 gadiem piedalījās jaunās Latvijas valsts neatkarības aizstāvēšanā un tiem, kuru dzīvības izdzisa tieši šeit, Alūksnes apkārtnē. Alūksnes novada pašvaldības vārdā es pateicos visai plašajai darba grupai, kas bija iesaistīta šīs piemiņas vietas izveidē un šīs dienas pasākuma organizēšanā. Paldies neatkarības tradīcija apvienības pārstāvjiem no Somijas, Alūksnes novada pašvaldības darbiniekiem, Alūksnes muzejam, Bejas pamatskolai, pašvaldības aģentūrai Spodra, arhitektei Inārai Caunītei, individuālajam komersantam Ceļavējš, Vēji un Sija Dekomet. Lai Dievs svētī Latviju, lai Dievs svētī Somiju. Jumalās jaunā Latvijā, jumalās jaunā Somi. Latvijas neatkarības karā
nozīmīga loma ir Somijai, kas tāpat kā Latvija vēl visam nesen svinēja savu valsts simtgadi un ar kuru mums vieno ciešas vēsturiskās saiknes. Pērnu Liepājā atzīmējām 100. Gada dienu, kopš Somijas Jēgara bataljons deva zārastu jaundibinātai neatkarīgai Somijas valstī. Un šogad aprit 100 gadi kopš Alūksnes kaujas, kas ir viens no nozīmīgākajiem saskares punktiem Latvijas un Somijas vēsturē. Šodien esam pulcējušies, lai atcerētos tos drošarīgo Somu karavīrus, kuri atdeva pašu dārgāko savu dzīvību. Pirms 100 gadiem nesavnīgi cīnoties, lai par Alūksnes atbrīvošanu. Piedaloties Ziemeļvidzemes atbrīvošanā, no lielniekiem viņi apliecināja savu gatavību sniegt ieguldījumu Latvijas drošībā un solidarizēties ar mūsu tautu tās ceļā uz brīvību. Vēlos izteikt pateicību ikvienam, kurš devis savu artavu Latvijas neatkarības karā, kritušiem Somu karavīriem veltītās piemiņas vietas izveidē, Alūksnes novada pašvaldībai, Alūksnes muzejam, Somijas neatkarības cīņa tradīcija apvienībai, kur rūpējās par šī akmens atvešanu no salpu līnijas, viens no ievērojamākajām Somijas aizsardzības līnijām. Es vēlos uzsvērt Somijas kā NATO partneru valsts būtisko lomu drošības sekmēšanā Baltijas jūras reģionā, kā arī tās nozīmīgo atbalstu Latvijas aizsardzības spējas stiprināšanai. Somijas eksperts sniegtu atbalstu visaptvarošās valsts aizsardzības sistēmas ieviešanā sadarbībā apmācību jomā, kā arī aizsardzības nozares iepirkumu jomā. Lai Latvijas un Somijas vēsturiskā saikne stipri mūsu aizsardzības sadarbību arī šodien. Cienījumie neatkarības kara piemiņas glabātāji, dārgie latviešu draugi! Jūsu priekšā uz esošā piemiņas akmens latviski un angliski rakstīts. 1919. Gada februārī Somu brīvprātīgie šeit cīnījās par Latvijas neatkarību. Akmens ir šurp atvests no Somijas, no tā devētās šautras līnijas, jeb somiski salpa līnija. Šī aizsardzības līnija mums Somiem ir bijusi ārkārtīgi nozīmīga, it īpaši 1944. Gada vasaras aizstāvēšanas cīņu laikā. Šai aizsardzības līnijā kaujas nekad nav noritējuši, taču 1944. Gada vasarā tā bija mūsu aizsardzības stiprais mugurkauls. Tolaik šautras līnija nozīme bija simboliska, tomēr izšķiroša. Tāpēc piemiņas akmens, ko šodien atklājām, pauž lielu pateicību, jo īpaši Somu apziņā. Šeit drosmīgi karojošiem brīvprātīgiem Somu kareiviem no pulka Ziemeļu zēni un viņu ieguldījumam pirms 100 gadiem noritējušajām Marienburgas operācijām. Šai militārajai operācijā, kas vainagojās ar pilsētas atbrīvošanu, tika pielietota taktika, ko pēcāk Somi bieži izmantoja 2. Un 3. Karā par Somijas neatkarību. Runa ir par ielenkumu un divpusējiem uzbrukumiem ienaidnieka vājākajās vietās, jeb ķekša operācijām. Diemžēl plānotais neizdevās visā pilnībā. Tur vainojums gan neveiksmes, gan atsevišķā gadījumā arī rupja plānošanas kļūme. Vai varbūt šī kļūme bija pretinieka veiklas māņu gājiens Babetskas slasts, Somi cieta smagus zaudējumus, būdami spiesti doties uzbrukumā pāri atklātiem laukiem. Cīņās pie Marienburgas norisinājās arī kāda visnodaļ veiksmīgi ķekša operācijā. Īsumā pastāstīšu šo gadījumu izceļot kādu Somu jēgara virsnieka drosmu un lielisko vadītprasmi. Viņam nespēja līdzināties otrs Somu virsnieks, kas pāris dienu vēlāk vadīja kaujas pie Babetskas, kas ir mūsdienā bejas. Pilsētas aplinkšana no dienvidu puses bija apstājusies. Bijušais rezervists par 6. Rotas komandiera šeit Marienburgas ofensīvā ieceltais jēgara leitnants Johans Sainio no bataljona komandiera Handulus saņēma uzdevumu ar vadalielumu kareivju grupu veikt ķekša operāciju ienaidnieku aizmugurē, tādējādi sniedzot atbalstu bataljona galvenajai daļai, kas cīnījās atvērtā laukā. Sainio grupā, kas veica šo uzdevumu, bija arī Tamperēts Eero Rekola, kas savās atmiņās apraksta cīņas gaidu. Viņš stāsta, ka citu šīs apraksts ietverts arī šodien klajā laistajā grāmatā par vadu komandējušā jēgara leitnanta varonību, šturmējot dzelzceļa staciju. Sainio savus vīrus vadīja būdams tiem par paraugu uzbrukuma avangardā. Izšķirošā uzvara tika izcīnēta tūciņā ar dunčiem un durkļiem. Tā norita arī šeit stacijas tūmā tieši pirms 100 gadiem. 21. Februārī, arī toreiz pulkstenis rādīja nedaudz pāri desmitiem.
Leitnanta Saņo izcila vadītā, izveicīgā 30 vīri lielā grupa ar savu īstajā vietā un laikā veikto ķekšu operāciju izšķīru visu Marienburgas cīņas iznākumu. Panākuma atslēga bija ārkārtīga drošsirdība un rotas vadītāja apķērība. Jēgera leitnants Johans Sainio piedalījās arī Igaunijas neatkarības karā un pēcāk turpināja darboties Somu aizsargos. Ziemas karā viņš bija rotas komandieris un 1939. Gada Ziemassvētku dienā krita varoņu nāvē. Sainio lieliski raksturo Jēgera virsnieka devums cīņās par mūsu neatkarību, tāpat arī cīņās šeit pie Alūksnes. Tieši tādēļ pēc neilga laika, atklājot šo piemiņas akmeni, dzirdēsim Sibelijus Jēgera maršu. Marienburgas valtausoperaatiosta vuorostui verinen, erityisesti... Marienburgas ieņemšanas cīņas izvērtās visai asiņainas, īpaši pretiniekam. Ienēdnieka zaudējumi kritušo ziņā sasniedz 500. Ziemeļzēnu komandieris pulkvedis Hans Kalms sacīja, mūsu zaudējumi bija lieli, taču par laimi tie nebija nesamērīgi attiecībā pret kauju sīvumu un to iznākumu. On hienoa saada olla mukana täällä tänään ja olla mukana... Ir jauki būt klāt šai notikumā pārstāvēt Somijas un Latvijas sadarbību un savstarpējās attiecības. Paldies par iespēju izrādīt cieņu Latvijas neatkarības kara piemiņai. Arvoisa juhlaväki... Cienījamie viesi, atklājot šo piemiņas akmeni, mēs vēlamies izteikt dziļu pateicību un izrādīt vislielāko cieņu savam brīvprātīgiem varonīgiem ziemeļzēniem, kas šeit reiz cīnījās. Jūsu mūža dienas, kur tik daudz sapņu tumsā rakti, kā baltas sveces aizdežina, lai viņas izgaismo šo nakti. Ik katru brāļu asins lāsi, kā liesmu iedeg mums krūtīs, tad jūsu gars dzims dzīvo sirdīs un Dievs pār zemi gaismu sūtīs. Es visus mūsu gaišos baltos ziedus, kas plaukuši no lielā prieka, kas iznēsāti sāpju starā,
pār jūsu dusas vietām lieku. Labdien, godājumie klātesošie! Šodien esam pulcējušies, lai pieminētu pirms 100 gadiem notikušās Latvijas brīvības cīņas. 1919. gada ziemas un pavasara kaujās pret lieliniekiem Alūksnes un Vējas apkārtnē līdzās latviešiem un igauņiem piedalījās Somu brīvprātīgo pulka Ziemeļu zāni karavīri, ko vadīja pulkvedis Hans Kalma. Kaujās pār Alūksni un pie Vējas krita 34 Somu tautas dēli. Babeckas kaujā Vējā zaudēti Somu brīvprātīgo pulka Ziemeļu zāni karavīri. Vietējo iedzīvotāju atmiņu stāstu un Somu vēsturnieka Tomo Juntunena pētījumi liecina, ka astūņi no tiem tika apglabāti vietējā mežā šajā vietā Somu karavīru brāļu kapos. Latvijas pirmās brīvvalsts laikā piemiņas vieta tika iesvētīta, vienmēr kopta, šeit norisinājās svinīgi piemiņas brīži. Mainoties politiskai valsts iekārtei, uz 50 gadiem Somu karavīru brāļu kapi tika aizmirsti. Šeit auga krūmās, vien cilvēku valodā saglabājās vietas nosaukums Somu kapi. 1989. gada 2. decembrī notika atjaunoto Somu karavīru brāļu kapu atklāšana. Pulcējās daudz ļaužu. Katru gadu 11. novembrī Lāčplēša dienā Vējas pamatskolas kolektīvs un vietējie iedzīvotāji dodas lāpu gājienā uz Somu karavīru brāļu kapiem, lai pieminētu un godinātu Latvijas brīvības cīņu dalībniekus. Skolas kolektīvs un Vējas novērtētiecības centrs ikdienā rūpējas par šīs piemiņas vietas sakoptību. Lielu devumu kapu uzturēšanā sniedz Tamperes Neatkarības kara tradīciju asociācija. Kopš piemiņas vieta atjaunota, Vējā bieži ierodas Somu grupas, lai apmeklētu brāļu kapus, izzinātu notikumu gaitu un apmainītos ar apkopotajiem vēstures materiāliem. Plašāka informācija par 1919. gada 23. februārī notikušo Babeckas kauju ir pieejama Vējas novadpētniecības centrā. Mūžīgo piemiņu šodien lai dziedam tiem, kas par Latviju nolika galvas.
Līdzenes brigādes komandierim, pulkvedim Marekam Ozoliņam. Jūs ekscelences, ģenerālkungs, klātesošie. Mūsu abas nācijas nesen tikai nosvinēja 100. Gadadienu kopš neatkarības iegūšanas. Šogad Latvijas armija arī svin savu 100. Gadadienu. Šeit, šajos kapos, mēs godinam un pieminam somu kritušos karavīrus. Tai pašā laikā mēs svinam arī viņu uzvaras, kas vainagojās ar Latvijas neatkarības iegūšanu. Šajās kaujās kopā ar mums pleca pie pleca cīnījās arī citas nācijas. Tālu no savām dzimtenēm, bet ar brīvības un apziņas sajūta, kad arī mazai tautai latviešiem ir jādzīvo savā valstī. Un somu brīvprātīgie bija viņi vienu no šiem karavīriem, kas cīnījās kopā ar mums. Vēstures liecība, godināšana, piemiņa un apziņa, ka nekas mums nāc nav par velti, kalpo par stipru pamatu mūsu tautu pašapziņas uzturēšanai. Tas ļauj mums droši skatīties nākotnes apvāršņos un izaicinājumos. Paldies! Vārds neatkarības cīņu tradīciju apvienības valdes priekšsēdētājam ģenerālmajoram Kalervo Sipī. Pirms trim nedēļām kopā ar Igauniem mēs svinējām 100 gadus, kurš notika Ziemeļzēna pirmā atsinēnā kauja pie Lielniekiem pie Pajūmūžas. Un pieminējām arī Valkas atbrīvošanu, kas notika nākamajā dienā pēc šīs kaujas. Pēc Igauniem domām šie notikumi bija pagrieziena punkts Igauniem brīvības karā, lielā mērā pateicoties Ziemeļzēna pulkam. Pēc Latvijas premjerministra Kārļa Ulmaņa lūguma Ziemeļzēna februārī ieradās Marienburgā, lai atbrīvotu Latviju no Lielniekiem. Šis ceļojums un visi tā posmi ir sīki aprakstīti mūsu šodien publicētajā grāmatā. Toma Jumtonens jau pastāstīja mums par šiem notikumiem Alūksnē un vēlāk pastāstīs par to vēl arī Beļā. Neiedziļinoties detaļās varu teikt, ka 1919. Gada februāra beigās šeit notika kaut kas, kas militārajā vēsturē līdz galam nav skaidrs. Vienības vecākais savā laikā šos notikumus ir aprakstījis tā, ka tas aizvaino kaujas dalībnieku militāro godu. Somu vienība, kurā bija 60 cilvēku, tika ievilināta šeit Vadeckā ar nepatiesu informāciju un tie nokļuva aplenkumā un notika asiņaina kaujā Lielniekiem. Mēs gribam atgriezt labos savu kritušajiem un labot kļūdus, kas ierakstītas vēsturē. Cienījumie klātesošie, mēs stāvam šeit pie 2000. gadā atklātās piemiņas plāktes, kurā teica, šeit būs Somu Ziemeļzēna pulka varoņi, kuri krita Dejas kaujā 1919. Gadā. Šeit ir minēts 7 vārdi. Šajā Vabeckas kaujā, ko sauc arī par Vabeckas slazdu, kara laukā palika 10 kritušie Somi. Šī piemiņas vieta ir labi aprūpēta, un it ir visā var nojaust cieņu, kur mūsu latviešu draugi izrāda Somu kritušajiem brīvības cīnītājiem. Par to ir jāpateicis skolas direktorē Silvijai Aizupei, kuras vadībā skolas kolektīvas un audzēja un uztur šo vietu ideālā kārtībā. Paldies viņiem par to. Mīļie draugi, mūsu pēcteču svētais pienākums ir atcerēties tos, kas pirms 100 gadiem cīnījās šeit, Latvijā. Mēs pazemīgi pieminam šos Ziemeļzēnu paroņus, kuri krita šajā savā ziņā mistiskajā kaujā. Lai viņu piemiņa dzīvo mūžu mūžos, viņu atdusas vieta ir tālu no dzimtenes, tādēļ ir svarīgi, ka šodien esam šeit, lai godinātu viņus. Lūdzu, klusumu brīdi viņu pieminēt. Kitos. Paldies. Aicinām Latvijas brīvības cīņu dalībnieku piemiņai nolikt ziedus. Kunnioittain vapausrahan perinnön.
Godātie piemiņas dienas dalībnieki, cienījamās dāmas, godātie kungi. Man ir liels gods jūs sveikt šajā dienā Bejas pamatskolā. Šis ir laiks, kurā bieži tiek minēts skaitlis 100. Pavisam nesen Latvija un Somija ir nosvinējuši savu 100 gadi. Šodien mēs pieminam notikumu, kas risinājās pirms 100 gadiem. Laiku, kad bija jānostiprina Latvijas valsts neatkarība, laiku, kad mums palīgā devās arī Somu brīvprātīgie karavīri. Savas valsts dibināšana un neatkarības nosargāšana ir svarīgākais katras tautas vēsturē. Mēs esam izredzēti un laimīgi, ka Latvijas un Somijas 100 gadi varējām svinēt brīvā un demokrātiskā valstī. 150 gadus vecā skola ir pieredzējusi daudzus vēsturiskus notikumus. Arī Babetskas kauju, kas norisinājās tepat skolas apkārtnē. Neatkarības cīņas, tā ir viena dzīva vēstures stunda, kas ļauj mūsdienu jauniešiem dziļāk izprast vēstures notikumus un izaugt par savas zemes patriotiem, kuri izjūt cieņu pret valsti tās vēsturisko mantojumu. Mēs jūtamies pagodināti par draudzības, solidaritātes un kopības žestu, ko no Somijas sadarbības partneru puses izjūtam, gan ikdienas tikšanās reizēs, gan kopīgos pasākumos. Pateicoties kopīgai sadarbībai, arī mums ir dota iespēja plašāk izzināt mūsu valsts vēsturiskos notikumus. 90. gadu otrajā pusē aizsākās Bejas skolas sadarbība ar Somiju. Pateicoties tam, mums bija iespēja viesoties Somijā. Skolēni latviešu dziesmas un dejas 2000. Gadā prezentēja Lapuā pilsētā, 2012. Gadā Salo, 2017. Gadā kopā ar Bejas novadpētniecības centru tika īstenots projekts Kultūra programma Latvijas Somija – solis pretī 100 gadei – Tamperē, Salo un Haliko. Ikreiz Somu grupām viesojoties Bejā, mēs saņemam pateicības apliecinājumus par piemiņas vietas, Somu karavīru brāļu kapu, saglabāšanu un kopšanu. Mēs sakām paldies tiem Somu cilvēkiem, kuri kop savu karavīru piemiņu izzina un apkopo vēstures faktus. Līdz ar to mēs iegūstam plašāku informāciju par vēsturiskajiem notikumiem. Mūsu pienākums to nodot nākamajām paudzēm. Un šodienas mūsu Bejas puses cilvēku īpašais paldies ir tiem cilvēkiem, kurie šodien saņēma mūsu valsts apbalvojumu salūksnē. Tie Tamperes neatkarības kara asociācijas biedri. Paldies, paldies, Kalervo Sipi. Kītos, Kalervo Sipi. Marku Rauhalahti. Marku Rauhalahti. Erityinen kiitos Tuomo Juntuselle, joka on pitkään tutkinut tämän alueen historiaa. Paldies Somijas vēstniecībai par sadraudzību, sadarbību. Paldies, paldies Rite Korpivaara. Suomen suurlähetystölle pitkän aikaisesta yhteistyöstä ja kiitos Rooman suurlähettilälle. Vispirms vēl uzrunas. Svētku uzrunas. Kuitenkin vielä yksi puhe tulee. Vārts Somijas vēstniecei Ritei Korpivaaras kundzei. Arvoisa juhlayleisö, hyvät naiset ja herrat. Cienījamās dāmas un godāt kundi. Kiitän teitä lämpimästi kutsusta saapua Bejan peruskouluun kunnioittamaan ja muistelemaan Suomen ja Latvian
itsenäisyystaistelijoiden 100-vuotispäivää. Sisniinkin pateicos par uzaicinājumu uz Beijas pamatskolu godināt un pieminēt Suomijas un Latvijas neatkarības kauju cīnītājus un pirms 100 gadiem notikušās Latvijas brīvības cīņas. Man un maniem kolēģiem ir liels gods un prieks būt kopā ar jums, it sevišķi, ņemot vērā to, ka sadarbība starp Somijas vēstniecību un Beijas skolu jau ilgst vairāk kā 20 gadus. Pēdējos gados mūsu kopīgā vēsture ir bijusi īpaši aktuāla, kad mēs gan kopā, gan atsevišķi esam nosvinējuši savu valstu 100 gadus vienlaikus arī rūpīgāk izpētot un ar neatkarības sākumu saistīto vēsturi. Esam pateicību parādā tiem vēsturniekiem un bērniekiem, kuri ir apgaismojuši mums dažādu notikumu norisi pirms 100 gadiem. Vēl mūsdienās tiek atrastas aizmirstas apbedīšanas vietas, līdz šim nezināmas piemiņas zīmes un vietas, kuras atklāja mums pagātnes notikumu gaitu. Šorīt mēs ar kolēģiem bijām Trapenē, kur apglabāti divi līdz šim par nezināmiem uzskatīti somu karavīri, un šodien man un maniem kolēģiem bija arī gods kopā ar jums būt atceres pasākumā Beijas somu kapos. Katram no mums ir svarīgi zināt savas saknes un vēsturi. Tas palīdz mums saprast, kas mēs esam, un vieglāk atrast mūsu vietu garajā paaudžu ķēdē. Ir svarīgi iepazīt arī savas dzimtenes vēsturi un izzināt notikumus, kas ir izcinājušies dzimtajā pusē. Latvijas un Somijas vēsture, kultūra un cilvēku likteņi ir daudzos dažādos veidos savījušies savā starpā. Mans tēvs piedzima 1917. Gadā un jau 20 gadus kā ir miris. Jaunībā nebija domājusi, ka vajadzētu iztaujāt tēvu par viņa kara gaitām otrā pasaules kara laikā un par viņa bērnības atmiņām. Un tagad jau ir par vēlu. Un kā teica vēstniece, kāpēc visi smējās, viņa domāja, ka šeit būs skolēni un viņa vērsīsies pie skolēniem ar vārdiem iesaku jums jaunieši. Runājiet ar saviem vecvecākiem un radiniekiem par savām saknēm un dzimtas vēsturi. Tas ir labs pamats, uz kura jūs varat būvēt savu nākotni. Ja zinām savas saknes, mēs labāk izprotam arī paši sevi. Mēs Somi augsti vērtējam faktu, ka latvieši gadu desmitiem ir rūpējušies par Somu pilsoņu, citu starpā arī Ziemeļzemi, piemiņas saglabāšanu un kopuši viņu kapus šeit Beijā. Augsti novērtējam jūsu rūpes un esam jums pateicīgi par to. Šodien mēs atceramies Ziemeļzēnu gaitas Latvijā un to svarīgāko notikumu Marienburgas alūksnes ieņemšanu, kā arī Babetskas kauju šeit Beijā, kur šeit kaujā krita 10 somi un daudzi tika ievainoti. Mēs zinām, ka Somi palīdzēja apstādināt lieliniekus un 23 somu karavīri tika apbalvoti ar Latvijas armijas augstākajiem ordeņiem. Arī Latvijas armijas virspavēlnieks uz formas tēva piedruknes nēsāja Ziemeļzēnu zīmi Vāča galvu. Gan Somija, gan Latvija mūsdienās dara visu, lai nodrošinātu mieru. Gados vecākie no mums atceras pēdējā kara briesmas, un gadu gaitā mēs esam mācījuši jauniešiem, ka to nekad vairs nedrīkst pieļaut. Šodien pieminam un godinam tos, kuri ir atdevuši savas dzīvības par brīvību un mieru. Lūdzu manu vietnieku nodot skolas direktorei sporta inventāru, ko esam atveduši kā dāvanu, un grāmatas skolas bibliotēkai. Viena nūja ir arī kreilim. Siela on yksi basenkätinen nūja myös. Vārds Somijas tirzniecības kameras Latvijā valdes loceklim Arnim Okam. Latviski es varbūt lūkšu skolas direktori Silviju Aizubs kundzi. Man Somu mums Somu tirdzniecības kamerai Latvijā ir liels prieks, un mēs esam ļoti pateicīgi jums par rūpīgo ilgadējo darbu Somu kapu apkopšanā. Un es priecājos, ka mēs uzzinājām no Somijas vēstniecības par šo jūsu darbu,
Un tādēļ es ar prieku vēlos Somu tirdzniecības kameras Latvijā vārdā jums dāvināt iespēju izmantot skolā LV izglītības līdzekļus. Paldies jums liels! Vārds ģenerālmajorim Kalervo Sipim. Toivon, että sotilaan ääni kantaa sinne taakse ilman mikrofonia. Tämä tuli yllätyksenä, tämä paikka tässä kohtaa. And I continue in English. I have been asked to be to keep this ceremony in English. Thank you very much, Tuomo, for incoming your presentation. It is a pleasure to hear what has happened here in what has happened here in Beja. Now, soon we know why we are here. Respected attendants, dear our Latvian friends, as the chairman of Tradition Union of Independence War, I'm very pleased that I can continue my award giving also here in Beja and thank our cooperating friends. At first I present two courses which were done recently. As I already in Aluk the told, the Blue Cross is originally founded on the initiative of the Knight of Mannerheim across Major Eero Kiven. The purpose of this distinction was to reward the life work of the freedom fighters or former Civil Guard and Lottasväärt members. Today I'll present Blue Cross with a spruce wig symbol reward for over than 15 years excellent and warm-hearted cooperation to charming ladies Silvia Aitsupe and Jolanta Kaudina. I ask you to come here to get that cross. Silvia, as you have noticed, is the director of Beja School, and Jolanta was the director of Beja Museum, because she was the director of museum at that time when our cooperation was warmest. Today, Jolanta is working in our museum, and now, please. For the long-lasting and excellent cooperation, the landowner of Beja Graveyard, Tintis Jarka, Wayne Valve Medal. This medal has been hit in the 99th birthday of Wayne Valve, the first Jäger and the first honorary member of our union. Due to Tintis Jarka's favorable attitude, the Northern Boys, Pohjan Pojat, can rest in peace on the sacred graveyard we just visited. A
now I'd like to thank about the presentations, Tuomo's presentation, and the young talented students' presentation, and also Eser Laasikoulun presentation. Thank you very much. A couple of more words to you and the school. We appreciate very much the cooperation and all the help you have given us, and especially the maintenance of the radio of Finnish soldiers. And once again, a black, our beautiful black, and then a small stipendium for school. You know how to use it for benefit of school people. Thank you.
Tādi ķīši,